pamatstudiju un maģistra studiju līmenī. 88 šodien saņem diplomus. No tiem 18 maģistri. Tas ir jauks rādītājs, bet es gribētu vēl šeit pirms izsaka pateicību kolektīvam par ieguldīto darbu, pirms apsveicu jūs visus un novēlējumus sniedzu. Gribētu palūkt, lai pieceļās Ligita Lapiņa. Ligita Lapiņa beidza sarkano diplomu, un tāpēc man liekas, ka aplauz, kad bija tagad ir mazliet par šķidru. Kāpēc tā izceļ? Šo diplomu iegūt ir ļoti grūti. Pārpa 1000, ja, 100 cilvēki beidz šogad, piemēram, 5 tikai visā universitātē iegūst, ko te sarka no diplomu. Tā ir no 1000 vairāk tikai 5 cilvēki. Tas ir tiešām ļoti lielis krādītājs. Vispār šogad mēs visi esam uz tādu pacēlumu viļņa, jo atceroties savus aizsākumus 150 gadu atpakaļ, šogad arī mūsu augstskolas vinēja 150 gadus. Tās ovācijas jums bija labas, un jau 24. augustā mēs gaidām šeit gan absolventus, gan mūsu mācību spēku studentus un visus, kas vēlēsies, lai atzīmētu kopā ar Raimonu Paulu sadziedāšanās svētku par godu mūsu augstskolas 150 gadiem. Tagad es jūtu, tas spars jums ir iekšā, tad visi jūs tiekat jau aicināt, ja, lai jūs turpināsiet studēt, jo tādas iespējas ir Latvijas lauksaimniecības universitātē, vai būsiet viņa absolventi pilntiesība, brauciet droši. Nobeigumā gribu novēlēt, kā jau es teicu, vispirms pateikt paldies tā pamatīgi, ja, jo darbs ir izdarīts un diplomi ir saņemti. Vēl nav saņemti, bet tuliņ saņemti būs. Un tā jūs būsiet pilntiesīgi absolventi. Un jums novēlēt, lai jūs ceļš vienmēr iet kalnu, lai atmiņas par augstskolu ir pozitīvas, lai jūs gribētu šeit atgriezties tādā, nu vai šinī gadā jau, vai vēlāk, vai vienkārši ar mācību spēkiem parunāt. Lai jums viss izdodas, lai izdodas ieņemt savu vietu, lai jums ir zināšana pietiekami, ne tikai sev, bet lai jūs tās varētu dot arī citiem. Lai viss izdodas.